Līdzināties? Mierā. Paziņoja, ka tā ir 2013 nometnes audzēkņi gatavi. Tev man tas jāsaka. Kas tam ir jāsaka? Kas tam ir jāsaka? Man tas tevi jāsaka. Labi, bet šis bija mēģinājums pa vecai padomu metodē iesākt nometni. Reku, mums ir 2013. Gada nometnes biedri, Ernests biedrs, biedris Sandis, biedris Potešau Jaunskungs, Kristiāns, Ārtūrs Jerulīns, Rihards, Pārsla, Cipulīts, jā. Treniņš būs viegls, jā? Smags. Smags, jā? Ar tu taču tāds tieviņš sīkais, kas tad tev tur var būt smags? Smags. Tomēr, jā? Jā. Ar tu jau zini, šis bija vieglākais no treniņiem, jā? nabadziņš, jā. Nu, puikas, re, mēs tagad ieēdam, es jau jūtos visvairāk nostrādāju, es zinu, mizoju kārtu, pēc tur ņēmos, jā? Tie jau tik aizgāja paskraidīt saulītē, jā? Bet tā kā nezinu, ko būtu darījuši, jā? Nu, tā mēs pirmās, kā jūs teicu, pusdienas šogad, ja mums šeit nometēm tātriņos, ja domāju. Domā, baigais džeks pasties, jēdzis karsti paliek. A, ne, īstenībā uzvilku vienkārši, lai pa tālumu jūs man redzat, lai neapmaldīties. Saproti, jā? Ja? Biks šitā novelk, uzvilk atpēc bots. Vienkārši zin, kā iesim, ot tur parādi, kur mēs kaut kur iesim. Jā. Ot tā. Oi! Jūs! Pats vagonītas! Jūs vien, Artur, ne? Bez vagonītas stikla? Artur, ne? Kas tur ir? Con los terroristas. They do the Harlem shake. Step, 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 step
Nu ko jau, mēs boji piekšas reāli. Es goču pendē, lai stēlot, protams, ka visi čos, visi kapta. Jā, mēs esam apgājuši. Primārībā visu to savu ģimni. Jā, mēs esam apgājuši, komentē. Jāiet. Viņam jāiet, kamēr viņš ieiet. Mēs esam apgājuši 17 km. Ar kājām 17 km. Un 200 metrus, es no sevi no pieliek klāt. Un laiks tas ir cik? 6 stundas, 10 minūtes. Mēs laižam vienkārši non-stopā. Šeit mēs... Viņi džinkstojās visu laiku, Jezus Marija. Tas, ka tev vilčs mazais pausīgi. Tā, operatoriņi parāda, kur mēs te gājām. Ja reku tā šiltīt sākumā nāca operatoriņi parāda. Te mēs bijām jau rīt pusē. Atslājām no Harlem šeit tur, jā. Jā, tur kaut kur Harlem ir tik tālumā. Un pēc tam operatoriņi uzgājām tur pašā augstā, kur tas tur, kas ver. Un tad gājām tur apkārt. Sekundes 25. Ārā ir 20. Čotri, zini, cik ir baigais siltums. Pasties, mēs maiciņās zosāt nevienam nav, man toču nav. Pilns galds piekrauts ar picā. Un mēs vienkārši iedīsim vakariņas un normāli piestumsim vēderi, lai var iet pēc tam visu laiku vazāties par pilsētu.
Pazinoju par slēgumu.